Re, viss ēters ir te! Diskusijas par plānoto teritoriālo reformu šodien uzbangoja Siguldā, kur reformas virzītājs Juris Pūce tikās gan ar Siguldas, gan tai pievienojamo novadu vadītājiem un deputātiem. Lai arī diskusija iesila lēnām, jau pēc tās beigu laika novadu deputāti jautājumu nespēja rimties, ziņo Aneta Bērtule. Sigulda ir nevien populārs vietējo un ārzemju turistu galvenais, bet arī viens no Latvijas reģionālās attīstības centriem. Un gaidāmās teritoriālās reformas rezultātā tā atšķirībā no mazākiem novadiem nevis zaudētu savu statusu, bet tieši otrādi paplašinātos. Plānots, ka Siguldai tiks pievienoti trīs tuvējie novadi – Mālpils, Inčukalna un Krimuldas novads, un pēc reformas šajā teritorijā varētu mitināties aptuveni 33 tūkstoši iedzīvotāji. Potenciālajā četru novadu centrā nesen atjaunotajā Siguldas kultūras namā par reformu atbildīgais ministrs Juris Pūce tikās ar visu četru novadu vadītājiem un deputātiem. Es nepārmetu pašvaldībām, saprotiet man pareizi. Ministrs vietvaru pārstāvjiem norādīja gan uz darba vietu trūkumu un zemo atalgojumu mazajos novados, gan arī problēmām ar veselības aprūpes un citu pakalpojumu nodrošināšanu nelielās pašvaldībās. Ģimenes ar bērniem pārvietojās tur, kur ir aktivitāte, tur, kur ir spējas nopelnīt. Lai arī tālākā diskusijas gaita bija rāma, jautājumu un iebildumu novadu deputātiem netrūka. Vairāk izteica bažas par to, ka esošo novadu pārstāvji jauno, lielo novadu domē nemaz netiks ievēlēti. Tāpat arī izskanēja bažas par lielo datu apjomu, ar kur pašvaldībām pēc apvienošanās būs jātiek galā. Es divu gadu laikā vēl nezinu visas mājas Mālpilī, ka man zvana un saka, es no turienes, man jāiet meklēt karte. Bet, ja pēkšņi Siguldam. Šobrīd mēs esam jau nemaldos 12-13 grāmatvēži. Siguldas gadījumā pie mūsu reformas, kur mēs viņus visus nosēdināsim, mēs pat nezinu. Vairākārt izskanēja arī pārmetums, ka pašvaldībām liek apvienoties, bet neizskaidro kā. Ministrē nepiedāvā kopā ne skolu, ne autoceļu reformas, ne visu citu pārējos paketes nav. Medicīnai nezinām, izglītībai nezinām. Ceļiem nezinām. Kamēr šāda pārvaldības struktūra karte nav piedāvāta, tikmēr ministrijām, citām ministrijām, izglītības, veselības, labklājības, kultūras ir ļoti grūti piedāvāt savus piedāvājumus, jo pašvaldības šobrīd ir tik dažādi. Paši Siguldieši, salīdzinot ar daudzu mazo novadu iedzīvotājiem, reformu uztver salīdzinoši pozitīvi. Pieļauju domu, ka ieguvēji būs tie, kas pievienosies mums, es tā ceru. Bet jums nav žēl padalīties? Nē. Noteikti ne, es gribu būt lepna, ka mēs varam pieņemt sev klāt un būt līdzvērtīgi. Mālpils jau pas pa sevi nav baigi mazais novads. Un tur dzīvojās savā nodabā, varēja arī dzīvoties. Man kā Siguldietim tas neko nemaina. Jā. Tās problēmas, kas mums ir Siguldā, tās paliks. Jā, varbūt nāks kādas jaunas klāt. Jā. Ja kurā gadījumā Sigulda atšķirībā no Latvijas citām pilsētām, tad liela ģimene. Jā, un es uzskatu, ka ja mums ģimenē nāk vēl kā divu kvalitatīvu ģimenes locekļi, tad nekas nav pretī. Savu viedokli iedzīvotāji varēs paust arī ministram, jo pēc diskusiju raunda ar pašvaldībām iecerēt arī reformas apspriešana ar novadu iedzīvotājiem. Aneta Bērtule, Olafs Peršivits, Latvijas televīzija.